Lai aicinātu domāt par drošību internetā un savu ieguldījumu veidojot labāku interneta vidi jau 20. Gadu pēc kārtas Latvijā un daudziet arī citviet pasaulē, tiks atzīmēta drošāka interneta diena. Šodien bērniem, jauniešiem un arī pieaugušajiem tiks organizēts daudzveidīgas aktivitātes visā Latvijā, bet šorīt uz interviju mums pievienojas drošs internets.lv vadītāja Maita Kauska. Labrīt! Labrīt. Labrīt. 7. Februārs vispasaules drošākā interneta diena 2004. Gadā pēc Eiropas komisijas iniciatīvas Eiropas Savienības valstīs sāka veidot šādus drošāku interneta centrus ar mērķi tiešām rūpēties par bērnu drošību internetā. Kā ir tagad? Daudz gadu pagājuši salīdzinoši. Kāda ir situācija 2023. Gadā? Nu, es teikšu, ka izaicinājumi, protams, ir būtiski vairāk, kā tas bija 2006. 7. Gadā, kad mēs Latvijā sākām runāt par bērnu drošību internetā. Jo nu, bērniem internets, protams, ir daudz pieejamāks, līdz ar to arī risku vairāk, šīs platformas, vides vairāk, kur viņi ir. Un, nu, jāsaka, darba mums netrūkst, bet... Nu, tiešām ļoti priecājamies, ka arvien vairāk arī skolas un vecāki iesaistās un palīdz mums nu, šo informāciju tālāk līdz bērniem. Skaidrs, ka riski, protams, ir visdažādākie, jo internets nu, ir ļoti sarežģīta, kontrolējama vide, un bērni un jaunieši tur arī daudz laika pavada, bet nu, ja mēs tomēr lūgtu jūs saranžēt top 3 lielākos riskus, jūs prāt, kam būtu visvairāk uzmanības jāpievērš? Runājot tieši par bērnu drošību internetā, tad ir bērniem nepiemērots, kaitīgs saturs, kas ir ļoti viegli pieejams. Un, līdz ar to ar bērnu būtu jārunā kaut vai par to, ka ja viņš šādu saturu redz, ko viņam ar to darīt. Ja mēs runājam par mazākiem tādiem sākumskolas vecuma bērniem. Vardarbība, seksuāla rakstura saturs? Tieši tā, nu, kas pieauguši, kas nav nelegāls, bet bērniem tas var būt traumējošs un atstāt kādas sekas. Otrs, protams, ir vienauģa savstarpējā saziņa interneta vidē, nereti pazemojot vienam otru. Un, nu, tā lielākā problēma, protams, ir tā, ja kādreiz, kad nebija internets tik plaši pieejams, tad notika kādi pārdarījumi un pēc kaut kāda laika tie aizmirsās. Nu, diemžēl, no interneta vidē ir tas mīnus, ka cietušajiem nav iespējas aizmirst pārdarījumu, jo tas klejo, tas tiek nofilmēts, tas tiek klejo un tiek komentāri rakstīt. Nu, un, protams, arī šī bērnu saziņa ar svešām personām, kas arī nu, mūsu tāds drošāk internetā rīka rezultātā, ko mēs redzam, ka nu, būtībā 20% bērnu, kam ir draudzības internetā, ka tās ir bīstamas, jo nu, bērni, spriežot pēc viņa atbildēm, ir tikuši pavidināti internetu vidē. Jūs minējāt sarunas sākumā, ka aizvien vairāk skolas arī iesaistās, teiksim, šajā informācijas pārnesē tālāk jau skolēniem par to, ko darīt, ko nedarīt, kā lietot. Bet nu, kā kopumā ir Latvijā ir sabiedrības tādu zināšanu līmeni par to? Skaidrs, ka viss sākas ģimenē, pēc tam skolā vai tur tā situācija ir tāda nu, augšupējoša, tāda labāka tendence, kā jūs vērtēt? Es teiktu, ka bērni, tomēr mēs redzam, ka nu, ģimenēs un skolās arvien vairāk tiek runāts, jo bērni tiešām arī pārzina tos galvenos riskus, bet nu, viens ir zināt, otrs ir tā faktiskā rīcība, kā rīkojas dažādās situācijās. Un, nu, tur mums vēl darba daudz, gan mums, gan arī, protams, bērnu vecākiem, pedagogiem un nu, ikvienam pieaugušiem. Ja tas būtiskais jautājums jau ir bērnu, bet jau īpaši pusaudz, man liekas, uzrunāt un tiešām tā, lai viņš arī ieklausītos un saprast, kāpēc tas ir svarīgi, nu, kāpēc nevajag ar tiem svešajiem, nezināmajiem cilvēkiem runāt internetā un kādas draudzes tas var radīt, lai tas neizklausītos pēc tādiem didaktiskiem skolotāju garlaicīgiem norādījumiem, bet patiešām pēc vērtīgiem padomiem, kā runāt ar viņu. Jā, tieši tādēļ mēs īpaši šogad domājam par to, kā uzrunāt pusaudžus, un mums drošāk interneta centram ir jauniešu padomi, mēs ar viņiem konsultējāmies par tiem vēstījumiem, ko būtu jānodot pusaudžiem, iesaistījām jauniešu vidū populārus, ko jaunieši arī ieteica mums digitālā satura veidotājus, un ir tapusi kampaņa, tu esi tas, ko tu dari.
arī internetā un ir izveidot 6 video mācību materiālu uzdevumu testi tieši ar mērķi šogad šādā veidā sasniegt īpaši jauniešu. Jā, es nopat minējāt šīs aktivitātes drošāk internetu dienā, bet tā nākotne, kādu jūs prāt izskatās, nu, izdodās ar šādām kampaņām un līdzīgām arī sasniegt to galamērķi. Tā tiešām un vai tā nākotne varētu būt pat tāda cerīgāka vismaz uz šo drošāku internetu lietošanu bērnu pusauģu vidū? Nu, drošāk internetu dienā, protams, mēs nu, tā skaļāk un vairāk par to runājam, bet darbs neapstājas, protams, arī ikdienā ar mācību materiāliem, ar kampaņām, ar aktivitātēm. Un, nu, es teiktu, ka pamazām mēs ejam tādā drošākā virzienā. Mēs ceram, ka tiešām tas tā arī ir un noteikti tas zelta likums, ko atcerēties, nedarīt internetā to, ko nedarīt. Reālajā dzīvē, vai ne? Jā, un droši internets.lv arī šī tīmekļa vien, kur apkopot dažādi ieteikumi, kā tad rīkoties, kā nerīkoties, noteikti gan bērniem pusauģiem, gan pieaugušiem un, protams, arī skolotājiem skolās. Paldies arī par sarunu. Lai izdevusies drošāka interneta diena arī šajā gadā. Droši internets.lv vadītāja Māja Katkauska šorīt pie mums.